Pagājušā gada septembrī jaunais režisors Miks Ozoliņš ar aktrisi Agnesu Zeltiņu devās uz Kaliforniju, lai piepildītu savu ilgu lūloto sapni par filmas uzņemšanu Holivudā. Nepagāja ne gads un pāri sapņi realizējās. Pagājušā piekdienā Kino Rīga jaunais režisors ar lepnumu aicināja uz savas filmas Es gribu tavu meiču pirmizrādi. Protams, satraukums par to, kā cilvēki uzņems to filmu. Esam gatavi visam. Tas bija mans sapnis jau kopš 18 gadu vecuma. Tā kā varbūt savā ziņā no tā pirmā filma ir tā kā agri, bet no otras puses personīgi var pateikt, ka es šo sapni esmu lolojis ļoti sen. Agnese Zeltiņa Holivudā uzņemtajā filmā spēlē ne tikai galveno lomu, bet uzņēmusies arī producentes pienākumus. Tā ir mana pirmā pieredze kā producentei un pirmā lielā loma angļu valodā, kaut gan es jau spēlēju 95. Gada angļu valodā, bet šis ir pilnīgi cits kaut kas, cits etaps un es esmu ļoti, ļoti priecīga. Filma uzņemta netā no Los Angeles, kādā Holivudas studijā, un tās montāžu darbi norisinājās Warner Brothers studijā. Atšķirība ir tāda, ka Amerikā viss strādā ļoti ātri. Bet aktieri visur ir vienādi, un kinošniki visur pasaulē ir vienādi. Gan Latvijā, gan Amerikā, gan Krievijā, gan Vācijā, gan visur pasaulē. Visi, ja vien tā ir tāda sirdslieta, un tas projekts ir izlolots, tad visi strādā ar lielu atdevi. Visi dar vienu lietu, un tā enerģija, kas rodas kopā, tā ir fantastiska. Mēs jums tagad rādīsim to filmu Es gribu tavu meiču. Meičas lomā būšu es, man partneri būs brīnišķīgi amerikāņu aktieri. Vēlreiz lai jums labs sēnes. Savas debijas filmas scenāriju Ozoliņš rakstīs balstoties uz igauņu dramaturga Jāna Teātris Lugas bungee jumping motīviem. Un filmas pamatā ir stāsts, kā nauda maina pāra attiecības. Man liekas, ka ļoti jauka filma īstenībā. Ņemot vērā tas, ka tiešām kvalitāte liks savu mienīt, kad tomēr, žēl ladzība, bet Latvijā laikam tādu nevarētu izņemt. Godīgi sakot, tas esmu patīkami pārsteigt, jo es nācu šajienu diezgan kritisku atziņu, teikšu atklāti. Bet filma ir jāredz, jā. Kaut ko tādu es nebiju no viņam gaidījis. Man ļoti patika grafiskais noformējums, man patika tās zīmes un patika, tas viss bija ļoti interesanti savērts kopā un tā papildināja filmas saturu. Interesanti un patika. Es joprojām nespēju noticēt, ka latvieši kaut ko tādā līmenī ir spējīgi uztaisīt. Es vienkārši apsveicu šos cilvēkus ar to uzdrīkstēšanos, ar to iekšējo spēku, pārliecību, drosmi. Es vienkārši viņus abrīnoju. Filmas laikā man priekšstati mainījās ļoti daudz reizes, bet man ļoti patika filmas morāli. Mums vēl patika, ka filmā bija morāli, jo man šķiet, ka ir svarīgi aiziet no filmas par kaut ko domāt. Es domāju, ļoti labs veikums jaunam režisoram, kurš uzspēlējis pirmā filmu. Es apsakojos no tā, ka tas ir mans dēls. Ja? Es ļoti lepojos ar savu dēlu. Esmu apmierināts ar padarīto, un tas jau vairs īsti tā kā nav mans filmu. Jānodot tā kā bērniņu pasaulē un vērtēšanai jūsu. Paši filmas veidotāji ir pārliecināti, ka komēdija uzņemta atbilstoši Holivudas kvalitātes standartiem, tāpēc nesēž uz esošajiem lauriem un jau kaļ jaunus plānus, par kuriem gan pagaidām noslēpumaini klusē. Zita Lazdāna Laķa, Renārs Muskars, Tautas balss.